Re, viss ēters ir te! Vairākas būtiskas tēmas šodien arī tiks lemtas Saeimas plenārsēdē un kā parasti tur roku uz pulsa tur mūsu kolēģi Madara Līcīte. Madara, kas šodien aktuāls? Labrīt! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji, jā. Bet mēs šoreiz no Saeimas turpināsim sarunu par pedagogiem. Līdzās Saeimas deputāte Julija Stepaņenko, kura savulaik sagatavoja pretrunīgi vērtētos grozījumus likumā par tā saucamo tikumisko audzināšanu. Grozījumi savulaik raisīja vairākas diskusijas, ir stājušies spēkā. Labrīt, un sakiet, vai jūs varētu te ir attaisnojuši savu mērķi? Labrīt. Jā, mēs runājam par vecāku tiesībām prasīt no skolas to, lai bērni tiktu audzināti atbilstoši vecāku ģimenes vērtībām. Ja mēs runājam šobrīd par pedagogu lojalitātes grozījumiem, kas arī šobrīd ir izsaukuši ļoti lielu diskusiju vētru, te ir atšķirība, jo prasība pret pedagogu lojalitāti ir vairāk politisks jautājums. Un te varētu būt piemērotājiem arī vēlme varbūt novirzīt nevis uz lojalitātes atversmē, bet uz lojalitāti valdībai. Un šeit jau nu būs ļoti sarežģītas problēmas pedagogiem. Tāpēc es tiešām ļoti, man ir ļoti žēl, ka pedagogiem pār viņiem ir nācies šis te kārtējais pārbaudījums pēc skolotāja algām, tagad vēl lojalitāte. Un nu, jānovēl viņiem būt stipriem, un es ļoti ceru, ka šie te grozījumi tomēr tiks izmainīti. Pedagogi ir pauduši bažas, ka tas varētu būt arī pamats zināmai cenzūrai. Jūs tam piekrītat? Jā, šobrīd arī pedagogi ļoti uzmana to, kādā veidā viņi atspoguļo politiskos notikumus un visu, kas saistīts ar Latvijas valsti. Viņi jau šobrīd uzmanās un ir politiski neitrāli. Pedagogu lojalitātes atversmē tiešām ir ļoti strīdīgs jautājums. Man ir jājautā, vai arī tajā gadījumā, kad pedagogs māca necenzētus lamu vārdus, vai tā arī ir atbilstības atversmei lojalitāte, vai tā nav. Tad, nu, šeit, protams, ir ļoti, ļoti liels pamats diskusijām. Bet manas ierosinātie grozījumi vairāk ir tiešām tēmēt uz to, lai vecāki sadarbotos ar skolotājiem, nevis prasīt no skolotājiem, bet sadarbotos ar skolotājiem un kopā veidotu bērnus tikumīgus. Jūs esat arī Eiropas lietu komisijas deputāti, Saeima šodien skatīs, Saeimas komisija skatīs grozījumu, skatīs jaunu likumprojektu, kas paredz līdzīgi, kā bija savulaik diskusijas par brīvās tirdzniecības līgumu ar Amerikas Savienotajām valstīm, par brīvās tirdzniecības līgumu ar Kanādu. Šodien Saeima pieņems ļoti nozīmīgu lēmumu, un pārējie mediji, diemžēl, klusē par šo lēmumu. Un arī sabiedrība iespējams nemaz nav informēta par to, ka šodien Saeimas Eiropas lietu komisija tik tiešām pieņems lēmumu par to, lai atbalstītu līgumu parakstīšanu starp Eiropas Savienību un Kanādu. Tas ir brīvās tirdzniecības līgums, kas paredz tādus pašus nosacījumus, kā ļoti skaļi izsludinātais TTIP, Transatlantijas tirdzniecības līgums starp ASV un Eiropas Savienību. Kā mēs zinām, sarunas ir nonākušas strupceļā, un tāpēc mums ir parādījies šis te pagaidu variants, šis te glābšanas riņķis, līgums ar Kanādu. Par ko ir tās lielākās bažas jums? Vislielākās bažas ne tikai man, bet arī Eiropas Savienības sabiedrībai un arī kanādiešiem ir par to, ka šajā līgumā ir ietverti ļoti strīdīgi nosacījumi investoru tiesu atrisināšanai, investoru strīdu atrisināšanai. Šis te jaunais regulējums paredz iespēju lielām kompānijām iesūdzēt valsti par jebkuru likumu, kas traucē kompānijai gūt peļņu. Tā kā šis vairs nav jautājums par valsti pret valsti, bet šis ir jautājums par korporāciju pret patērētāju. Un korporāciju pret darbinieku. Kā piemēras varētu minēt Vācijas politiķi, kuri ir nobežījušies arī par to, ka viņi varētu tikt, ka viņu valsts varētu tikt iesūdzēt tiesā arī par minimālās algas celšanu. Tā kā šajā gadījumā šis nav tikai patērētāja drošības jautājums, bet arī darba standarta jautājums, un tas ir ļoti nopietni. Tāpēc man ir ļoti liels izbrīns par to, ka pie mums Latvijā šis jautājums tiek noklusēts. Iespējams, ka mūsu politiķi, vadošie politiķi, vairāk viņi ir teicamnieki Briselē, bet Latvijā ir divnieku karaļi, jo vienīgais politiķis, kurš ir uzņēmies šo karogu nesēja lomu, Artis Pabriks, viņš ir Briselē, un viņš no Briseles stāsta, nu, varbūt vairāk Twitterī, varbūt vairāk kaut kādās avīzēs par to, cik šis līgums būs labs un izdevīgs, ka mums ir jādraudzēs visu valstu kopumā, mums ir jāattīstās, mēs nedrīkstam stagnēt katrs atsevišķi, bet tad, kad kāds no, piemēram, no Twitter lietotājiem mēģina argumentēti pajautāt par šī līguma riskiem, tad Pabrika kungs
vienkārši viņus nobloķē. Tad man uzreiz ir jautājums, līdz ar šo te klusēšanu sabiedrībā, kur ir mūsu nevalstiskās organizācijas, kas cīnās par vārdu brīvību, par atklātību, kur ir Dēlna, kur ir Providus, kur ir cenzūrai, nē. Kāpēc ir tāds klusums?